Izmantoju video ierakstu. Bet mēs mūsu piekrišanas jūs nevarējat viņu izmantot. Mēs nepiekrītam. Jūs nepiekrītat? Mēs nepiekrītam. Un uz kādu likumu normas pamatu jūs nepiekrītat? Tas ir, es jums likumu normas tagad nesaukšu, bet privāta dzīve ir aizturēta ar tādiem visiem. Tāpēc mēs arī jums uzdodam jautājumu. Arī ierakstīšanu. Jūs esat apmierināti? Jā, es neiebilstu pret ierakstu. Tas ir valsts iestādē. Jā, un es gribētu tieši norādīt, es ļoti atvainojos, ka es jūs pārtraucu, bet mums ar jums jau iepriekšējā reizē, kad mēs pirmo reizi tikāmies, bija domstarpības attiecībā par viedokli par to, kā ir piemērojams likuma normas un kā jūs labi atceraties, pēc man iesnieguma valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektorei, taisnība izrādījās man, nevis jums. Un jūsu padotībā esošai darbiniecei bija jāatvainojās rakstveidā par viņas pieļauto kļūdu un bija jāveic dokumentu kopēšana. Jā. Tādēļ arī es vēlos no jums dzirdēt konkrētu likuma pantu, uzrādēt lūdzu teiksim, šo te likuma normu, kas aizliedz man dokumentēt šo te sarunu. Tad mēs tagad uz šobrīd pārtrauksim mūsu sarunu, neuzsakot viņu. Es uzaicināšu mūsu vadību un viņi jums vai atļaus vai neatļaus, ka darbību beidz. Jā, daram tā. Savukārt, gadījumā, kad fotografēšana vai filmēšana tiek veikta žurnālistikas vajadzībām, fizisko personu datu aizsardzības likuma 7., 8., 9. Pants un 11. pants netiek piemērots. Jūs nesat tiek apmierties par Šajā gadījumā es jums varu uzrādīt savu žurnālistu apliecību un informēju jūs, ka par visām lietām, kas tiek saistītas ar Koncertzāles Rīga un Global Technology Group auditu, tiek gatavota žurnālistiskā pētījuma publikācija. Līdz ar to šis materiāls, kas šobrīd tiek dokumentēts, tiks izmantots šīs publikācijas ietvaros. Bez mūsu piekrišanas jūs nevarējat to darīt, sāksim ar to. Un ja jūs nostavēt uz to, tad mēs gribam ar skumu jums paziņot, ka šodien nobeigums saruna mums ir izbeigta. Sarunas, ka tādas mums nenotika. Informāciju par audita konstatētu jūs esat saņēmuši elektroniskā veidā. Un es domāju, ar to mēs beigsim. Nu, ja jūs nevēlaties, ka saka, ievērot likumu par presi un citiem masu informācijas līdzekļiem, tad man ir ļoti skumji. Mēs strādājam valsts ieņēmuma dienesta, audita daļa, ievērojam likumu par nodokļiem un nodevam un likumu par valsts ieņēmuma dienesta. Un uz šobrīd likumu, neviens likums nevar atļaut mums, kā fiziskas personas, filmēt bez mūsu piekrišanas. Šajā brīdī jūs neesat fiziska persona. Šajā brīdī jūs esat fiziska. Valsts amatpersona. Ja jūs būtu kā fiziska persona, tādā gadījumā, ja es jūs filmētu ārpus jūsu darba laika, jūsu privātajā teritorijā, jūsu dzīvoklī, jūsu īpašumā vai kur citur. Šajā brīdī jūs esat valsts amatpersona. Tieši tā, bet mēs esam amatpersonas, fiziskas personas. Jūs nefilmējat valsts iestādes, sienas un tā tālāk, un bez manas personīgas darba piekrišanas jūs mani nevarējat filmēt nekā amatpersonu, nekā fizisko personu. Šajā brīdī jūs esat valsts amatpersona. Tieši tā, bet mēs esam amatpersonas, fiziskas personas.
Bet es jums pateikšu no mūsu puses. Tagad mēs pildām savas pienākumus, un tā kā mums nobeiguma saruna nenotieka, mēs viņu pārtraucam. Paldies par uzmanību. Vai arī uz nākamo sarunu, kas ir pulkstens 11. Arī jūs būsiet? Tieši tā, jo es esmu audita daļas vadītāja, un ja jūs notuviet, ka otrē auditam uzsakums būs tas pats, jā, tad var teikt, ka viņš atcels arī. Tātad es varu doties prom un negaidīt. Nē. To jūs man šobrīd kā valsts amatpersona paziņoja. Tieši tā, kā valsts amatpersona es jums paziņoju informāciju par audita konstatēti, jūs esat saņemusi elektroniski. Ja jums ir kā pādi iebildumi un priekšlikumi, lūdzu rakstiski sūtīt. Gunta Helmane man solīja šodien sniegt atbildes uz jautājumiem, kuri viņai tika nosūtīti rakstveidā ar lūgumu sniegt atbildes līdz šīs dienas sarunai. Viņa man e-pastā norādīja, ka atbildes tiks sniegtas šodien. Tās atbildes gan es vēlētos dzirdēt. Jā, bez ierakstīšanas. Nē, ar ierakstu, jo es vēlējos viņas rakstveidā. Ar skaņu ierakstu lūdzu, gan no jūsu puses, kas no mūsu puses, bet ar video ierakstu nav nekādas tikas. Tādā gadījumā es atkārtot jums izsaku lūgumu sniegt atbildes uz tiem jautājumiem, kurus es iesniedzu Guntai Helmanei, rakstveidā, ņemot vērā to, ka par Guntas Helmanes iespējams pretiesisko rīcību ir iesniegt sūdzību valsts ieņēmumu dienesta vadītājiem. Jūs varat rakstīt lūdzu viss, kas jums... Es jau esmu uzrakstījis un es vēlos saņemt šīs atbildes. Lūdzu, saņemsiet. Kad? Likuma noteikti. Jūs varat nosaukt lūdzu precīzi datumu, līdz kuram es viņus saņemšu? Nē, es jums nenateikšu, jo visas rakstīsiet, kamēr jūs nerakstīsiet vēstuli, lūdzu sniegt rakstīsi. Un tādā jūs paredzējis 15 dienu laiku, jūs saņemsiet atbildes. Es jau to esmu izdarījis pirms nedēļas. Jūs rakstiet vai mutiski, bet tā kā mutiski šodien saruna nenotika, tā lūdzu atkārtot un rakstiet vēl vienu pieprasījumu. Visu labu. Visu labu. We'll be right back.